Tieši pēc 10 dienām plānot sākt 3 dienu visas Latvijas pedagogu streiku un rīkot protesta akciju. Kopumā šajos pasākumos piedalīties varētu vairāk nekā 26 tūkstoši izglītības un arī medicīnas nozares darbinieku. Tiesa, šie skaitļi var mainīties, jo oficiāli tieši līdz šodienai ir iespējams streikam pieteikties. Lai uzzinātu plašāk par streika plānoto norisi un atlikušajā laikā vēl iespējamām izmaiņām, uz sarunu esam aicinājuši pedagogu arodbiedrības vadītāju Ingu Vainagu. Labrīt! Labrīt! Es pareizi saprotu, ka šodien Līzda padome gatavojas iesniegt šos streika dokumentus, ja? Attiecīgi. Jā, šodien līdz 16:00 ir paredzēts iesniegt dokumentus, un ja kāds vēl vēlas pievienoties, to var izdarīt, bet tiešām zibenīgi vēl šīs dienas laikā. Bet nu tad tos jaunākos datus līdz šim aktuālos, teiksim, aplēšot, vai tas skaitlis, ko mēs minējām, ir aktuāls, pareizs, vai tur ir kaut kas jau pamainījies šīs nedēļas laikā? Tātad kopumā protestos ir pieteikušies vairāk nekā rudenī, kopumā abos protestos, un streikā tie ir tātad uz šodien provizoriskie dati, precīzāk uz vakardienas vakaru, ja, tie ir ap 20 tūkstoši un gājienā tātad 7,5 tūkstoši. Dati vēl var mainīties, jo, kā mēs teicām, ja, iesniedzam šodien 16:00 pieteikumu, un nu, mēs ļoti ceram, ka vēl pieteiksies, jo vēl pat vēlu vakarā vēl arī bija informācija, ka šodien tiks atsūtīti pieteikumi, un tāpēc mēs ļoti ceram, ka mēs kopā novērsīsim to piedāvāto grafiku, kas sākotnēji bija ļoti cerīgs, bet šonedēļ sniedzot atzinumu, es atļaušos to nosaukt jau par parodiju, to versiju, kādu mums jau nu, tika piedāvāta pēdējā. Kurā brīdī protesta akcijai pievienojās arī medicīnas darbinieki? Medicīnas darbinieki tātad lēmumu pieņēma arī savā organizācijā un mūs informēja, un mēs kopā iesniedzām tātad šo pieteikumu 6. Datumā. Tātad, nu, tas ir gājienā. Gājienā viņi piedalīsies. Viņiem vēl būs, nu, vismaz mūsu rīcībā ar informāciju vēl pašiem savas citas protesta akcijas. Laika grafiku precizējot. Tas viss sāksies vienā dienā. Gan streiks 24. Uz 3 dienām, gan arī pirmās dienas laikā ir protesta gājiens. Jā, tas ir jā, tās pašas. Jā, tātad 24. aprīlī divas protesta akcijas, kurās uz šo brīdi kopā ir vairāk kā 26 tūkstoši dalībnieku. Streiks, vai tajā piedalīsies arī bērndārzu darbinieki, pedagogi, auklītes, un vai tas nozīmē, ka vecākiem nu, būs jārūpēs pašiem, kur bērniem palikt nevarēs dārziņu vest? Jā, streikā piedalīsies pedagogi sākot no pirmskolas izglītības pakāpes līdz augstākās izglītības pakāpei, un kā es atļāvos nosaukt, ja to sākotnēji cerīgo algas grafiku, kas ir pārvērties parodijā, ir aptvert visas pedagogu grupas, jo tas, to, par ko mēs šonedēļ sniedzām atzinumu, diemžēl, melns uz balta rakstīts, 27 pašvaldībās pedagogiem būs 0 algas pielikums, 16 pašvaldībās, ja pašvaldības pieņems lēmumu par skolu tīklu optimizāciju, tikai tad viņiem ir iespējams kādu eiro dabūt klāt, augstskolu pedagogiem piedāvā algas paaugstināt, pārdalot jau piešķirto naudu ja, citām vajadzībām, direktoriem, viņu vietniekiem vispār nevienam nekāds algas pielikums nav paredzēts atbalsta personālam, logopēdi, psihologi, speciālie pedagogi, sociālie pedagogi, nekāds algas pielikums, un ministriju padotības iestādēm nav neviena dokumenta, kas apliecinātu arī viņu algu kāpumu. Bet jums ir skaidrs, un kur tad paliek tā nauda, kas budžetā ir iedalīta? Tā, ko iedalīja, mēs vēlreiz aicinām politiķus rūpīgi izlasīt, ko no janvāra iedeva un par ko mēs esam tiešām ļoti pateicīgi. Tas bija mantoto problēmu risināšanai, nesabalansētai darba slodzai, lai ir apmaksāti visi pienākumi, ja, par ko netika apmaksāts principi naudas seko skolēnam dēļ, un lai tiešām ir samērīgs laiks kontaktstundām, mācības stundām un citiem pienākumiem, jo Latvijā pedagogiem ir visaugstākais kontaktstundu skaits, nu, ja salīdzina arī ar kaimiņu valstīm un arī ar Eiropas Savienības nu, vidējiem rādītājiem. Tam tika tā nauda piešķirta. Un, Ložu izlīdzināšanai, bet neattiecīgi kāpumam. Grafikam. Nē, tieši tamdēļ mēs sakam, kad ir daļa no vienošanās izpildīta no janvāra, ja šis finansējums ir tiem mērķiem piešķirts, paldies par to, bet grafiks un slodžu balansēšanas plāns, par to mums bija jāvienojas ar šo valdību, un tās bija tās streika prasības no rudens, šī gada rudens, bija prasības, bija vienošanās pārkāpta, tāpēc ir protesta akcijas. Nu, ir kaut kāda zināma motivācija eksāmeni studentiem saņemties, jo plūsmā viss iet, un tad, nu, koncentrējamies un izdaram. Vai šajā gadījumā protesta akcija, konkrētais streika pieteikums, rada tādu iespējamību, ka notiek nezinu, politiķa rindās mobilizācija un tomēr kādus iespējams risinājumus jūs nezinu, zemapziņā vai apzināti sagaidāt tuvāko
Nu, pusotras nedēļas laikā. Nu, teikšu tā, ledus ir sakustējies, kopš paziņojām šo protesta dalībnieku skaitu, kas ir lielāks nekā rudenī. Jā, ar mums sazinās amatpersonas, bet mēs esam informējuši, ka mūs nedara šis dokuments, par ko mums bija jāsniedz atzinums, ja, ko, un, bet mums kā pierādījums dar tikai un vienīgi precīzi grozījumi ministra kabineta noteikumos pieņemti. Ja. Cits nekas nederēs, jo tie kārtējie solījumi vai publiskie paziņojumi, atvainojot tos, mēs esam dzirdējuši ļoti daudz, un es atgādināšu, ja, ka nu, šī protesti tūkstoši, ka ceļas kājās, jā, tā ir iestāšanās par veselības, izglītības zinātnes nozari, katram par sevi, bet arī par mūsu, nu, visiem cilvēkiem. Skolotāji trūkst, izglītības pieejamība apdraudēta, kvalitāte apdraudēta, mediķu trūkst, veselības aprūpe ir apdraudēta, un zinātnes atbalsts arī gadiem nav nodrošināts pietiekami, un tas apdraud mūsu valsts kopējo attīstību. Mēs būtībā iestājāmies par valsts iekšējo drošību. Vakar premjers Twitterī rakstīja, ka viņš esot ticies ar izglītības ministru, arī finanšu ministrijas pārstāvjiem, pats raksturoja to kā labu tikšanos, pabeidzot ierakstu ar tekstu grafiks top. Vai jums kaut kas ir zināms plašāk par to? Nē, nav zināms. Tas, ko es jums izstāstīju, tas ir, mēs sniedzām atzinumu par to dokumentu projektu, ko ministrija mums bija atsūtījis. Līdz 12. Datumam bija jāsūt šie atzinumi. Nekādi citi nu, jauni uzlabojumi mūsu rīcībā nav, un tāpēc mēs norādam, ja, ka tas piedāvājums, kas sākotnēji bija cerīgs, diemžēl šobrīd pilnīgi nevienai pedagogu grupai neiedod nu, tādu, kas saka, stabilitātes sajūtu, ka būs grafiks nu, saskaņā ar tiem normatīviem aktiem, kam jābūt, un slodzes balansēšanas plāns arī ir tikai vienai pedagogu grupai aprēķināts, pārējām pilnīgi nevienai nav nekādi aprēķini. Cik liela ir vienprātība vai nu, tā ideja pedagogu aprindās, ka skolu tīkla reformai tomēr šādā vai citā veidā būs jānotiek? Es nerunāju šeit par šo konkrēto prasību šajā brīdī, kas nav izpildītie solījumi, bet teiksim, tā perspektīvā skatoties uz šo cauro spaiņa dibenu, kas ir tomēr sistēmā, kad daudz naudas nesasniedz to primāro mērķi – izglītību, kvalitāti, efektivitāti. Bet mēs nevienā brīdī neesam teikuši, ka mēs esam pret skolu tīkla optimizāciju. Tas, ko mēs esam teikuši, ja, politiķiem ir jāvienojās, lai skolu tīkla optimizācija būtu tāda, ka ja mazās klases ir pieejamas maksimāli tuvu dzīves vietai, ir jābūt gan kvalitatīviem, gan kvantitatīviem kritērijiem. Ja? Vispārējā izglītības jomā ir ko optimizēt, nevaram noliekt. Ja? Nav ko optimizēt profesionālā izglītībā, pirmsskolās, profesionālā ievirzē, mūzikā, mākslā, dejā, sportā, interešu izglītībā. Tur jau viss ir nooptimizēts. Ja? Vispārējā, jā, bet lūdzu darba grupa strādājiet pie tā, un skolotājs nedrīkst būt kā ķīlnieks, tāpēc, ka nacionālais līmenis ar pašvaldību līmeni nevar vēl par kaut ko vienoties. Lai viņi turpina darbu un parāda, cik no tā var iekonomēt, un tad to prioritāri ielikt pedagogu darba samaksā. Sarunas noslēgumā šobrīd streiks ir nolikts uz 24. aprīli, tātad trīs dienas pēc tam, kas notiks tālāk? Ja mūs nesadzirdēs, līdz ārkārtas padomes sēde, kura lemj, vai turpinam streiku, kādā apmērā turpinam, kad turpinam, vai prasām kādu amatpersonu demisiju, vai vēl kādu citu protesta pasākumi. Vai tas kādā veidā varētu ietekmēt skolu beidzējus, absolventus, kuriem eksāmeni stāv priekšā? Viņi jau ir ietekmēti, kaut vai ar to, ka nav mācību līdzekļi eksāmenu mācību priekšmetos. Jau ir. Tur tās sakas jau viss izjutīs. Bet vai eksāmenu noris, piemēram, varētu šādā veidā apdraudēt? Līdz šim padome ir lēmusi, ka eksāmeniem ir jānotiek, eksāmenu laikā protesti nebūs. Es nevaru izslēgt, ja biedri dos mandātu protestus turpināt eksāmenu laikā. Ja šāds mandāts būs, tad padome to lems. Bet šobrīd tāda mandāta nav, tāda lēmuma nav. Viss būs atkarīgs arī, protams, no politiķu reakcijas. Bet nevienam nav mērķis nekad kaitēt mūsu jaunajai paudzei. Bet ja šis cinisma deva turpināsies un panāk to vienošanos ignorēšana, ja, tas ir tiešām mandāts no nozares darbiniekiem. Līdz šim šādu nav.